Sveiki! Rudens vēju un ziemas puteņu sezonā un dārzā nav daudz lietu, kas izgriez no dārzu, kā majestātiskās un mūžam zaļās eglis. Jau izsenis tām piedāvēts īpašs simbolisms. Dažādās kultūrās egļu zari simbolizēja gaismas uzvaru pār tumsu. Savukārt citu vietu eglis asociējās ar spēku, gudrību un cieņu. Mūdienās eglis ir kļuvušas par Ziemassvētku vēstnesēm. Starp citu joprojām ir dzīva leģenda, ka pasaules pirmā Ziemassvētku eglīte ir tikusi uzstādīta pie mums, Rīgā. Un šodien Ziemassvētku gaidās aicinu jūs doties līdzi dārznīcas svētku eglis meklējumos. Pastāstīšu kaut ko arī mazlietiņā sīkāk par eglēm. Egļu ģintī ir apmēram 500 sugas, un savvaļā tās visas aug galvenokārt ziemeļu puslodē, mērenā klimata zonā. Apmēram puse sugu cēlušās Ķīnā. Liela daļa Krievijas plašumos, bet Eiropā tikai 3 sugas. Pie mums visizplatītākā ir parastā egle. Šis konkrētais ir asās egles eksemplārs, bet parastā egle ir pīcējā abis, tā pie mums ir otrā izplatītākā skujkoku suga Latvijā, uzreizais priedis. Latvijā dekoratīvās egļu šķirnes un plaši izmanto apstādījumos. Parastās eglas joprojām visai bieži stāda vēja aizsargjoslās un dzīžogos, tomēr to uguns nedrošības un dekoratīvitātes dēļ arvien biežāk no parastās eglas atsakās un izvēlās kaut nedaudz dārgākās, bet būtiski dekoratīvākās šķirnes. Jāatcerās, ka stādot egli vēlams domāt ilgtermiņā, jo šie koki ir ilgdzīvotāji un to vecums var sasniegt pat vairākus simtus gadu. Pareizi izvēlot ar stādīšanas vietu, par to priecāsies arī jūsu mazbērni. Interesants fakts, ka pasaulē joprojām vecākais dzīvais koks, tā ir tieši egle. Viņai ir 9550 gadus veca, un 2008. Gadā to Zviedrijas provincē atrada zviedru zinātnieki. Augot labvēlīgos apstākļos, egle gada laikā var pieaugt pat veselu metru. Mūža laikā tā sasniedz no 25 līdz 60 metru augstumu. Vainags eglē parasti veidojas konisks, bet sakņu sistēma kaut sekla, bet ļoti plaša. Pārsvarā eglis stāda pavasarī, bet konteineru stādus zināms, ka drīkst stādīt arī rudenī un vasarā, galvenais, lai tikai zeme nav sasalus. Ja ir vēlme, var mēģināt izaudzēt arī eglis stādu no tās sēklas podiņā, un pavasarī to pārstādīt dabā. Eglītes, kas podos iegādātas ar domu, zīmā tās izrotāt uz svētkiem, bet pavasarī stādītu var saglabāt. Bet šeit gan jāatcerās daži nosacījumi. Protams, ka pirmais ir vēsums. Tomēr, ja mēs glabājam telpās, tad tās ir regulāri jālaista. Pagrabs, lai arī vēss, bet būs par tumšu. Piemērota vieta glabāšanai ir balkons, bet pie straujas temperatūras maiņas, ja nesīs no silts istabas uz ziemas augstumu, eglīte to var arī nepārdzīvot. Tāpēc ieteicams to darīt pakāpeniski. Piemēram, iznesot no sākuma verandā un pēc tam vēsajā vietā. Eglis ir encietīgs un vislabāk auga mitrā, nedaudz skābā, vidēji auglīgā augsnē. Diemžēl egli apdraud diezgan daudz kukaiņu un kaitēkļu, un tā nav piemērota augšanai piesārņotā vidē, tāpēc pilsētu apstādījumos to izmanto salīdzinoši reti, un tā arī tad tikai parkos. Tā kā ir radītas ļoti daudz dekoratīvās egļu šķirnes, kuras plašā izvēlē piedāvā mūsu pašu Latvijas stādaudzētavs, piemērot eglīti savām vajadzībām varēs atrast tik viens. Pieejamas gan mazas mazītiņas un kompaktas eglītes, kas piemērotas nelielām dobēm, gan arī lielākas 2-3 metrus augstas, gan arī pavisam majestātiskas, kas izcili izskatīsies, ja viņas stādīs tomēr sauru. Ziemassvētku sakarā varbūt ir vērts apdomāt eglītes iegādu podiņā, kuru pavasarī varēsiet iesādīt savā dārzā, lai tā priecē tevi un arī jūsu tuvākos visus daudz turpmākos gadus. Bet ja dārzā tomēr vietas īsti nav, tad dari, kā mēs, dodies uz mežu ar ģimeni, ar visiem dabas labumiem un izrotā eglīti par prieku visiem meža zvēriem. Nu ko, eglīte izrotāta par prieku meža zvēriem, arī mums prieks. Un galvenais, ka tā eglīte mūs priecēs arī nākamajā gadā. Priecīgas Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Līdz nākamajai reizei.